Šie simpātiskie roboti ir aizrāvuši bērnus, un viņu uzmanība ir pilnībā veltīta viņiem. Roboti māk dejot, dziedāt, iet norādītajā virzienā vai gluži pretēji nepareizajā. Tādā gadījumā jau uzdevums nav izpildīts pareizi. Nu, viņi kustās, piemēram, ka mēs izējām vienu tagad līmeni, ka mēs savienojam, tad viņi sāk kustēties ļoti kaut arī smieklīgi. Smieklīgi, jā? Jā, un sāk dejot. Viņi tā kā izmēģina pirmās iemaņas darbā ar datoru Dash. Vispirms viņi robotiņus vienkārši pavadīja, lai saprastu, kā tas robots vispār kustās, kas tu tā notiek. Un tagad mēs mēģinām salikt šīs te secīgās komandu virknes, lai mums sanāktu vismaz kaut kas līdzīgs programmai. Protams, mēs nepretendējam ne uz ļoti lielu apmācību, bet mēs vairāk pretendējam uz intereses radīšanu. Kamēr viens deva komandas robotam, citi gatavoja oriģinālas kartītes. Izmantojot notebook kameru, skolēni fotografēja sevi. Pēc tam ar fotoapstrādes programmas palīdzību veidoja fotokolāžu. Ja nofočējās, un tad ir... Var uztīstīt sev? Tad ir jāpaņem vāciņš, un tad ir gatavs. Digitālā centra pavasara skoliņa ir paredzēta dažāda vecuma bērniem, bet visus vieno viena tēma – digitālā centra 15. Gada diena. Skolēni veido apsveikumus digitālajam centram, nanodroni lido, ja tā var teikt, pa godu digitālajam centram. Ir interesantas nodarbības, kur skolēni ar speciālas programmas palīdzību trīs dimensijās mēģina vizualizēt nākotnes digitālo centru. Ar pirmdienu Ventspils digitālajā centrā tiks atjaunotas visas ikdienas nodarbības, kurus apmeklē vairāki simti skolēni. Bet nākamajā vasaras brīvlaikā digitālais centrs atkal aicinās skolēns pavadīt laiku liederīgi interesantajās nodarbībās.